Re! Viss ēters ir te! Daudzveidīgās akmens iespējas un izmantojums māksliniecisko tēlu atklāsmē šobrīd aplūkojam tēlnieki Jāņa Aivara Karlavu personāla izstādē Nepakļaušanās, kas iekārtot Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Pēc satura man visvairāk gribas atklāt tautas dvēseles būtību. Es esmu centies darbos iemiesot tādas tēmas, kuras ir ļoti smagas. Viens no tādiem darbiem ir strēlnieks, kas ir veltīts Litenes traģēdijai. Šeit ir viens darbs. Plaukstā atrodas trīs zvaigznes. Simbols, kas mums ir Latvijai. Šī plauksta var arī būt kā visuma radītāja plauksta. Šajā darbā brīvības ideja. Kur mēs bijām iekalti un mēs izlauzamies. Skaidra materiāla izpratne un skaidra formas izpratne un skaidra savas idejas risinājuma izpratne. Es uzskatu, ka viņš ir viens no spēcīgākajiem. Viņš piedalījies starptautiskos simpozijos gan Eiropā, gan arī Kanādā. Un viņām ir tādi taisnotie apjomīgie monumentālie darbi, kas ir tādi jaudīgi. Jānis Aivars Karlavs dzimis 1939. Gadā Suntažu pagastā zemnieku ģimenē. 41. Gadā viņa vecākus ar trim bērniem izsūtīja. Bats un grūtības bērnībā viņu norūdīja, izkristalizējot tautas vērtības un brīvības alkas. Atgriežoties mācījies Rīgas Lietišķās mākslas vidusskolā, vēlāk studējis tēlniecību Latvijas Mākslas akadēmijā. Kā galvenos darba materiālus mākslinieks izvēlējies granītu, marmoru un tufu. Katrs materiāls prasa gan savu formu, gan arī savu saturu, to, ko viņš ar ko tu gribi izpaust. Pēdējā laikā es vairāk strādāju granītu, jo granītā es redzu savu tādu mūžības spēku, un granīts ir tāds materiāls, kas neļauj melot. Man viņš saucās saknes, ka mūsu saknes ir ļoti, ļoti dziļi iespiežās tādā tālā senatnē. Un tā būtu tā kā mūsu Latvija, kas aug. Izstāde muzeja kupolzālē būs apskatāma līdz 4. septembrim. Aneta Lesīte, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.